Pēc valsts meža dienesta dotajām koordinātēm dramatiskie notikumi notika šeit. Šī ir Saldus Kuldīgas šoseja, Jaunutriņu pagasts, tepat netāli ir pietura Drēmaņi. Jāsaka, ka tuvākās mājas gan ir patālāk, bet te netālu iet vēl viens ceļš, pa kuru tobrīd šaušanas brīdī arī brauca viena mašīna, kurai arī varēja trāpīt. Tas nozīmē, ka mednieks šāva nepārliecinoties, vai tuvumā nav cilvēku un citu mašīnu, bet tas nav vienīgais pārkāpums. No braucoša auto medīt nedrīkst vispār. Visas darbības bija nelegālas, saka valsts meža dienestā. Latvijas mednieku savienībā apstiprina, ka šīs medību platības apsainieko Jaunlatriņos reģistrētā biedrība Jaunmuižas mežraks. Sižeta veidošanas laikā ar tās vadītāju sazināties neizdevās, bet savienībā norāda, ka šāvējs ir saistīts ar šo klubu. Minētā biedrība ir arī Latvijas mednieku savienības biedre, tāpēc savienība sola rīkoties savas kompetences robežās. Mēs vērsīsimies pie akcijas sabiedrības Latvijas valsts meža ar aicinājumu lauzt medību tiesību nomas līgumu ar šo klubu. Jo medību tiesību nomas līgumos ir punkts, ka viņas var lauzt, ja tiek pārkāpti Latvijas Republikas normatīvie akti. Un šajā gadījumā es šeit saskatu ne tikai kaut kāda viena mednieka pārkāpumu, bet es šeit redzu darbību vai bezdarbību kompleksu, kā rezultātā pie šādas situācijas mēs esam nonākuši. Es pagaidām neredzu nekādu nožēlu no kluba puses par notikušo. Manuprāt, klubam vai kolektīvam vai formējumam vai man negribas lietot rupjāku vārdu, es nezinu, vai viņiem būtu jāturpina medīt. Šis soda apmērs ir no 8 līdz 40 šīm te naudas soda vienībām, tātad no 40 līdz 200 eiro, un, protams, ar medību tiesību atņemšanu uz laiku līdz 3 gadiem, nu, vai bez tā. Nu, mēs arī pie šīm lietām bargi pieejam, un arī šīs ierobežojumas šo te medību tiesību jāatņemam, tālāk viņiem jākārto ir eksāmens, lai viņi kļūtu pa jaunu mednieku no jauna. Notikušo izmeklē arī valsts policija, kur ir sākusi kriminālu procesu par aizliegtu vispār bīstamu līdzekļu metožu rīku vai paņēmienu izmantošanu medībās. Man šo video skatoties, man bija pilnīgi skaidrs, ka daudzu manu darba gadu kaut kāds rezultāts veidojot mednieku tēlu, no tā prasti izsakoties ar pusminūtes video tiek nolaists podā ar skaļu troksni. Tā kā tas skaitējums, ko šie cilvēki nodarījuši medniecībai kopumā, es domāju, ka mēs viņu vēl tā īsti nemaz neapzināmies, nu, cilvēkiem ir jāatbild par to. Valsts meža dienestā atzīst, ka šogad sāktas 53 administratīvā pārkāpuma lietvedības par nelikumīgām medībām. 9 epizodēs ir braucoša motorizēta transporta līdzekļa izmantošana. Pērn no 56 pārkāpumiem šādi bija 5. Gan Valsts meža dienestas, gan Latvijas mednieku savienība saka paldies par drosmi nelegālās medības nofilmēt un publiskot, tā palīdzot vainīgos saukt pie atbildības. Benefelda Lanspēr Ševicis, Skrundas televīzija.